druvā saule pēc svētītā spēka ir atliku likām. Es to uzsūcu gulēdams mātei pie krūtīm, un tagad tās spēks ir manos kaulos. Un tāpēc mana tauta ir stipra, ka sauli ēd riku rikām. Zaļus vējus mēs piejūdzam spārniem, tās dzirnavas bija, un piebira plaukstas ar graudiem, saules putekļi tie bija milti. Vīra gadus mēs sākām liekot pamatus klētīm un rijām, un tāpēc mana tauta ir gaiša, kā ar sauli tā apcirkņus pilda. Bet rudz zils dzirnakmens griežas, un dzirnavās vēji dūd zaļi, un zinu, cik tulznu ir plaukstās saules malējai, latviešu tautai. Tiem, kam šī vieta ir dzimtā vieta, kam fabrika ir darba vieta, bijusi un tagad, cienījamie viesi. Mēs šodien esam sanākuši vietā, kur sākās Līgatnes papīra fabrika. Jo katra papīra ražošana sākās ar ūdens ņemšanas vietu. Šodien mēs atzīmējam Līgatnes papīra fabrikas 175 gadu pastāvēšanas jubileju. Jo 1815. Gadā šeit esošajās dzirnavās uzsāka papīra ražošana. Fabrikas pirmie īpašnieki bija tirgoņi Konrāds Justus Štorks un Kārlis Kīvers, kas šo vietu nosauca par Konrāds Rūē. Jāsaka gan, ka kamēr fabrika pastāv, miera gan te nezinu, vai ir bijis. 1990. Gadā 175 gadu jubileja nav vienīgā jubileja. Šodien paiet. Pirmkārt, 125 gadi kopš fabriku iegūst Rīgas rakstām papīra fabriku kompānija. 105 gadi kopš fabriku atjauno pēc ugunsnelaimes. 95 gadi kopš Lejas fabrikā, tai saucamajā Bēverkā, trešo papīra mašīnu. 70 gadi kopš fabriku atjauno pēc Pirmā pasaules kara pirms 30 gadiem sausos papīra atgriezumus pārvērta papīra masā, lai to varētu atkal no jauna ielādēt holenderos. Aivaram Balodim, vienam no aktīvākajiem fabrikas vēstures apzinātājiem un arī šīs piemiņas zīmes izveidojuma autoram. Pasakas nebūs, būs mūžiņš rūktens,
Reiz atnāk zāģi, ne saukti, ne lūgti. Tad mūsu gājums, ko padarīsi, citam tas garāks, citam jo īsiņš. Bet kamēr dzīvo, tikmēr ar sauli, tikmēr ar vēju, ar spēka auli, tikmēr ar dziesmu, ar zaļām šaukām, mūžīgas maiņas augšanas atveju. Iesim tādā kopīgā gājienā. Good boy.